Labvakar! Mani sauc Giedrs Slavickas. Es esmu no Lietuvas inženieru kompānijas. Un šodien runāšu par to, kā mēs izmantojam BIM un kā mēs veicam aktīvu pārvaldīšanu. Neliels ievads. Mūsu kompānija tika nodibināta 2013. gadā. Un mēs esam šobrīd pabeiguši 25 projektus Norvēģijā. Mēs projektējam, un pēc tam, pēc mūsu projektiem, tiek būvēts ēkas. Mums ir 18 arhitekti un inženieri, kas veic projekta pārvaldību visās projektu saistītajās jomās. No paša sākuma līdz ēkas pabeigšanai. Mums ir diezgan daudz certifikātu. Mēs esam saņēmuši Lietuvas atzinības rakstus un pirmās vietas, vienkārši piesakoties konkursos. Šajā gadā mēs nodibinājām vēl vienu kompāniju Hugas Service, kura nodarbojās ar iekārtu uzstādīšanu, apkalpi, materiālu iepirkšanu, gan ūdens apgādes, gan siltumapgādes un citās jomās. Iepriekš tas tika paveikts ar divu kompāniju spēkiem, un mēs nolēmām izveidot atsevišķu kompāniju. Dažas fotogrāfijas no tā, ar ko mēs nodarbojamies, lauksaimniecības, industriālās ēkas, ofisi, sporta un atpūtas centri, futbola stadioni. Tādi izskatās 3D modelī, tādi ir reālajā dzīvē. Ledus halles. Un tagad mēs strādājam pie tirdzniecības centra un gudro māju izstrādes. Mājas, kuras būs domātas studentiem un jaunajām ģimenēm. Dažādi koncepti. Mums ir arī daži vietējie projekti Lietuvā, Latvijā. Mēs šobrīd strādājam vēl pirms projektēšanas stadijā, piedāvājam klientam savu redzējumu. Tas ir, tā ir rūpnīca Klaipēdā, kura tiks būvēta pēc mūsu dizaina. Iepriekšējais runātājs jau runāja par dzīves cikla pārvaldību, kas ir ļoti svarīga saistībā ar izmaksām, īpaši koncepta, projektēšanas un būvēšanas stadijā. Taču mums jāņem vērā arī visas uzturēšanas izmaksas, kuras izstiepjās ļoti ilgā laika periodā un ietekmē nākotnes ienākumus. Sākumā mūsu kompānija strādāja šajā koncepta projektēšanas, ražošanas un būvēšanas stadijā. Pēc tam šo informāciju mēs nodevām gala lietotājiem. Taču pagājušā gadā mēs izdomājām iesaistīties arī šajā segmentā un piedāvāt klientiem savus pakalpojumus. Mums ir informācija, mēs zinām, ko mēs esam darījuši, un mēs zinām, kā ar to strādāt. Mums ir holding kompānija Hugas Baltic un apakšu kompānijas mūsu inženieru tehniskā kompānija, kura veic projektēšanas darbus, arī arhitektūras un kartogrāfijas pakalpojumus, un ir Hugas Constructions, kuri nodarbojās ar materiālu iepirkšanu, ar paneļiem un citiem celtniecības materiāliem. Un visbeidzot kompānija, kas nodarbojās un atbild par visām iekārtām, kuras ir izvietotas sēkā. Līdz ar to mēs esam viens pieturas aģentūra, viens pieturas organizācija.
gala lietotājiem. Šī ir mūsu biznesa schēma. Mums ir katalogs, vēlāk par to pastāstīšu. Tas tiek izmantots sākotnējiem sales pārdošanas stratēģijai. Mēs rādām iespējamos materiālus, dažādus logus, sienas, rāmju struktūras, ventilācijas sistēmas. Tas mums palīdz pārdošanas darbā. Un mēs esam saistīti otrā pusē ar kādu sistēmu, kura mums dod pilnu sarakstu ar materiāliem, kas ir nepieciešami būvniecības procesā. Hugas katalogs savukārt ir saistīts ar mūsu datu bāzi, kurā mēs veicam iepirkumus. Mēs zinām cenas katrai detaļai, katram objektam, un mums ir ļoti viegli to nosaukt un piedāvāt klientam. Koncepta un pirmsprojektēšanas stadija. Mēs izmantojam katalogus, mēs izmantojam ArchiCAD modelēšanu un skices, kuras mēs rādām klientiem, kā izskatīsies viņa projekts. Tad mēs veicam tāmēšanu, un ja klients piekrīt, tad mēs pārējām nākamajā stadijā. Mums ir standarta risinājumi, standartizētas sadaļas, līdz ar to mums nav nepieciešams izstrādāt kaut ko no jauna, mums jau ir standarta komplektācijas. No šī kataloga mēs varam pārnest uz atsevišķām daļām piegādātājiem. Mēs jebkurā brīdī varam nosaukt precīzu cenu, mēs zinām, kurā etapā, cik kas maksā. Tad mums ir pirms projektēšanas templates, kurā mēs ievedam tāmēšanas datus un veicam piedāvājumu klientam. Pēc tam, izejot no klienta vēlmēm un materiāliem, mēs sagatavojam piedāvājumu cenu. Šeit mēs izmantojam jau projektēšanā ArchiCAD sistēmu detaļām. Izmantojam tekla, tērauda un betona risinājumus, elektrībai, ventilācijas ūdens sistēmā, apgādes sistēmām. Tad pārbaudām šos problēmu punktus un nosakam, vai sistēmas būs spējīgas savā starpā savietoties, vai viņas strādās, vai neradīsies kaut kur pretrunas vai problēmas, vai ūdens neticēs, vai sistēmas pārklājās viena ar otru pareizi. Visbeidzot, mēs sagatavojam materiālu sarakstu. Tas izskatās tā. Vispirms mums ir pirmsprojektēšanas stadija, tad, kad klients to apstiprina, mēs veicam detalizētu projektu. Kad klients ir apstiprinājis detalizētu projektu, kurā ietilpst visas skrūves, visi paneļi, visi materiāli, skaidri zināms, cik tas izmaksā, mēs sagatavojam darba izcenojumu, un pēc tam, kad šie cipari ir apstiprināti, mēs parakstam līgumu ar klientu. Protams, ne jau vienmēr viss iet tik gludi. Klienti nolēma veikt izmaksas, mums ir variācijas un nobīdes no līguma. Kaut kam jāpievērš lielāka uzmanība, kaut kam mazāk, kaut kas ir papildus jāapstiprina. Un, protams, tas ir papildus darbs, taču ar to var tikt galā. Tāpēc mums ir nepieciešama plānošana, rūpīga plānošana, jo savādāk projekts pārvērtīsies haosā. Ir jāievēro piegādes termiņi, tāpēc mēs izmantojam SharePoint sistēmu. Mums ir detalizētas darba aprēķini, mums ir inženieru plāns, kad viņiem ir jābeidz savus projektēšanas darbs, mums ir būvniecības plāns,
kura daļa ir jābūvē, cik daudz strādnieku mums tur vajadzīgi un kādi budžeta resursi nepieciešami. Tad mums ir iepirkuma un loģistikas plāns. Finanšu departaments prognozē naudas plūsmas plānu, izraksta rēķinus klientiem, sako līdz preču piegādēji. Un vēl mums ir līgumu vadība un variāciju pārvaldība. Runājot par inženiertehniskajiem risinājumiem, mēs izmantojam ProSama 5G datubāzi, kurā ir ievadīti visi materiāli, izējmateriāli, instalācijas, laiki, piegādes laiki un izmaksas. Līdz ar to mēs zinām, cik daudz laika ir vajadzīgs katra etapa veikšanai. Izmantojam integrēto biznesa sistēmu, lai strādātu ar ventilācijas un apkuras sistēmām. Mēs varam tādā veidā klientam parādīt saprotamā veidā, kā šīs sistēmas ir vadāmas, kā viņas ieslēgt, kontrolēt. Mēs veicam uzskaiti saviem darbiniekiem, cik daudz laika viņi pavada strādājot pie konkrētā projekta. Un mēs varam salīdzināt šos datus pēc tam, lai redzētu, vai datu bāzē plānotais periods ir ievadīts pareizi, vai ir vajadzīgs vairāk vai mazāk laika. Un mēs varam saplānot darbu grupās vienam vai otram uzdevumam. Izmantojam failus no ArchiCAD sistēmas darba plānošanai. Iepirkumi un loģistika. Savā sistēmā mēs izmantojam standarta materiālu aprakstus. Viss ir standartizēts. Mums ir piegādātāja līgumi. Mums ir izpildes laiks, cik laiks ir vajadzīgs no pasūtījuma līdz pasūtījuma piegādēji. Mēs izrēķinām pēc katra iepirkuma vidējo cenu, lai mēs zinātu pareizās materiāla cenas, kuras pēc tam ielikt savā katalogā un piedāvāt klientiem. Tātad viss, kā jau teicu, ir ievietots mūsu HUGAS katalogā. Mums ir sistēma, kas uzskaita iepirkumus, iepirkuma pasūtījumus, saņemtās preces un rēķinu izrakstīšanu. Katrai skrūvei, katram panelim mums ir datu bāze, kurā mēs varam šo informāciju apskatīt. Mēs varam redzēt, cik maksā viena daļa, cik ilgas laiks vajadzīgs tās piegādēji, kāda ir līguma nosacījumi un cik ilgs laiks paiet līdz izpildēji. Ir dažādas atskaišu ģenerēšanas iespējas, kuras var mainīt pēc pieprasījuma, un vadītāji var jebkurā brīdī iegūt pārskatu par materiāliem vai par citiem jautājumiem, kas viņus interesē. Mēs šo apsaimniekošanas daļu sākām pagājušā gadā, un mēs meklējām piemērotu apsaimniekošanas programmatūru, kur izmantot. Šī ir atvērtā koda programmatūra, kur nozīmē, ka mēs varam paši viņu leju pielādēt un instalēt. Tā dod 3D modelēšanas iespējas, var viņā importēt 3D failu. No šī faila mēs varam visus objektus pārnest uz savu datubāzi tiešā veidā. Un vēlāk lietotāji var atrast nepieciešamo inventāru vai nepieciešamo informāciju attēlā un pēc tam sameklēt referenci datubāzē.
Tātad galvenā daļa ir šī atvērtā kodu datubāze. Mums ir uzskaitīta arī atsevišķu iekārtu pārdevēja, kā piemēram ventilācijas, elektroiekārtu piegādātāji. Atsevišķas ierīces, kuras pārraida informāciju, viņas var kontrolēt caur internetu. Katra atsevišķā web lapa ir savietojama ar šo programmu. Taču mēs pēc tam izlēmām strādāt ar Easy.io sistēmu, kurā mēs veidojam klientiem web serveru un dodam klientiem pieeju, kurā viņi var apskatīt, kā darbojās konkrētā sistēma, kādās temperatūrās, kāda ir regulācija un iegūt citu informāciju. Tas ir vairāk tā kā mazie, kad ekrāni, taču visa uzturēšanas informācija, visi nepieciešamie darbi, visi pieprasījumi tiek ievadīti šajā atvērtā koda programmā. Pieeja šai programmai ir gan no mājaslapas, gan no telefona. Var saņemt e-pastus, sūtīt, pārsūtīt informāciju. Ja ir saņemts kāds pieprasījums, piemēram, labot ventilācijas sistēmu, arī to var ievadīt sistēmā un novadīt pēc nepieciešamības. Informācija tiek iegūta no 3D failiem, no ievadītās informācijas, no uzturēšanas instrukcijām. Šeit mēs ievedam informāciju arī par uzturēšanu. Šajā programmā mēs ievedam arī visu to informāciju, kuru nosaka likuma likumi, piemēram, prasība ievērot ugunsdrošības noteikumus un citus normatīvos aktus ēkas uzturēšanā. Katram darba pieprasījumam ir sadaļa, izmaksu sadaļa, darbu sadaļa, izējmateriālu sadaļa. Mēs vienmēr varam noteikt, cik kas maksā. Varam pārskatīt visu pasūtījumu, visu veikto darbu vēsturi, iegūt vēsturiskos datus. Mums ir dažādi veidi reporti, kur mēs varam apskatīties izmaksas. Mums ir pieslēgta arī invoice un budžetēšanas sadaļa šai programmai. And because we are not also designing our buildings. Tā kā mēs arī projektējam savas ēkas. Mēs redzam, ja kāda sekcija, ventilācija vai gaismas spuldzīte nedarbojās. Mēs varam atsakot šai problēmai visā darba ciklā. Varam katalogā nomainīt šo iekārtu vai šo objektu ar kādu citu. Un tādā veidā minimizēt izmaksas, kas ir saistītas ar attiecīgā elementa uzturēšanu. Katrs līdzeklis šajā sistēmā ir saistīts tieši ar mūsu katalogu, arī ar piegādātāju. Mēs redzam, kurš ir piegādātājs. Mēs redzam piegādātāju cenu. Varam pievienot dažādu raksturu dokumentus. Lietošanas manuāls, pārvaldības manuāls, cita informācija, kas nepieciešama.
Un šo informāciju var izmantot jebkurš, kurš ar sistēmu strādā. Te mēs redzam, kurš ir bijis piegādātājs, mēs redzam cenu, redzam, kas tas ir par objektu, redzam, kad ir notikusi pēdējais pasūtījums. Sistēma izskatās šādi, taču laiks mums ir ierobežots, neiedziļināšos sistēmas uzbūvē. Jūs varat paši ielogoties, lejupielādēt un pārbaudīt. Paldies! Šeit taču ir interneta pieslēgums, vai ne? Jautājums, cik ilgā laikā jūs ieviesāt sistēmu? Šo sistēmu mēs joprojām ieviešam. Tas nav laika jautājums. Mēs ieviesām 3D modeli, mēs ieviesām līdzekļu pārvaldību. Tagad mēs ieviešam darbu plūsmu, kas ir nepieciešams, ko ir nepieciešams veikt ēkā. Tagad mēs iepērkam un radam loģistikas sadaļu un loģistikas materiāliem citu projektu ietvaros. Vai jūs varat padalīties ar izmaksām, cik tas maksā? Cik daudz tas maksāja? Tas prasīja 8 līdz 9 mēnešus mana darba laika. Pašu programmu jūs varat bez maksas ielādēt internetā. Jūs varat parakstīt kontraktu ar sistēmas izveidotāju, un viņi var palīdzēt jums viņu adaptēt, ieviest, tas ir atkarīgs no jums pašiem. Šī informācija ir arī par šo bezmaksas rīku, tīri, lai paskatīties, kas tas tāds ir un ko ar viņu varbūt jūs varat jau uz to brīdi sākt darīt, ir pieejami internetā bez maksas, tā kā es droši pēc semināru varat viņu lejupielādēt, pastāvēt, un ja jums būs arī kaut kādi jautājumi, noteikti varat ar manim sazināties ar pārstāvjiem, un jā. Varbūt ir vēl kādi jautājumi? Ok. I'm just asking, is there any questions, but it appears that no. Okay, thank you very much. Okay. Paldies runātājiem.